Sveiki, zēni un meitenes! Jūs klausāties kopā ar Jēzu. Šeit mācīsimies, cik ļoti Jēzus tevi mīl un ka viss, ko tu dari, ir īpašs, ja to dari kopā ar Jēzu. Tevi sagaida kāds jauns un aizraujošs Bībeles stāsts, ko tev sagatavojis pats Dievs. Vai esi gatavs? Šobrīd skan Atverot Bībeli pirmsskolas vecuma bērniem. Šis būs A gada 1. ceturkšņa Mans mīlošais Dievs 2. nedēļas lasījums. Šodien ir otrdiena, un grāmatiņā rakstīts kāds interesants fakts. Izlasīsim to kopā. Interesants fakts. Vai zinājāt, ka jūsu krūšu kurvī ir tieši 24 ribu kauli? Ja neesat pārāk jūtīgi, varbūt varat mēģināt to saskaitīt. Sveiks, Ādam! No zemes darinātā cilvēka figūra gulēja tieši tur, kur Dievs to bija veidojis. Dzīvnieki iespējams stāvēja blakus un vēroja, ko Dievs darīja tālāk. Izlasīsim 1. Mūzus 2:7. Un Dievs tas kungs izveidoja cilvēku no zemes un iedvesa viņa nāsīs dzīvības dvašu. Tā cilvēks kļuva par dzīvu būtni. Dievs noliecās un iepūta cilvēkā dvašu, un pēkšņi tajā ienāca dzīvība. Cilvēks, kurš vēl pirms brīža bija tikai no zemes veidota figūra, sāka elpot un kustēties. Viņa acis atvērās, un viņš ieskatījās Dieva laipnajā skaistajā sejā. Dievs šim cilvēkam deva vārdu. Vai jūs zināt, kāds tas bija? Ādams. Šis vārds nozīmē zeme vai cilvēks. Ādams bija ļoti, ļoti garš. Tikpat garš kā mūsdienās 2 vīri, kas stāv viens otram uz pleciem. Viņš bija spēcīgs, skaists un gudrs. Dievs bija radījis Ādamu pēc savas līdzības. Viņš deva Ādamam arī īpašu no gaismas gatavotu tērpu, tādu, kādu valkāja eņģeļi. Bībele saka, ka Dievs tevi pazina jau pirms tu piedzimi. Tur teikts, pirms es tevi radīju mātes miesās, es tevi jau pazinu. Jeremijas 1:5. Dievs pazīst visus, visā plašajā pasaulē. Viņš pazīst katru bērnu, katru mammu un tēti, katru vecmāmiņu un vectētiņu. Dievs tos pazina jau pirms viņu dzimšanas. Bībele mums atklāja, ka Dievs visu radīja jau pašā sākumā. Vēl vairāk tā stāsta mums, cik brīnišķīgs ir Dievs, jo viņš to visu ir radījis. Viņš ir mīlošs Dievs. Mani interesē. Kā tev šķiet, kā būtu pirmo reizi ieraudzīt Dievu vaigu vaigā? Dzirdēsim 1. Mūzus 1:31 dziesmu. Un Dievs uzlūkoja visu, ko viņš bija darījis, un redzi, tas bija ļoti labs, ļoti labs. Un tapa vakars un tapa rīts, sastadiena. 1. Mūzus 1:31. Un Dievs uzlūkoja visu, ko viņš bija darījis, un redzi, tas bija ļoti
diena, pirmā Mūzus 1:31. Laiks lūgšanai. Paldies Tev, mīļais Tēvs, ka Tu pazīsti katru savu bērnu, lielu un mazu, jaunu un vecu, zini katru vārdu, zini mūsu darbus un nedarbus. Paldies par Tavu lielo mīlestību pret katru no mums. Āmen!